ir skaidrais un it viss, ko dari ar mīlestību. Mūžam piepildīts ar mīlestību. Mūžam piepildīts ar mīlestību. Mūžam piepildīts. Hercogiene šodien kādā vīzē iznākusi no mājas viena? Tā nav viņas jaunā štā. Man liekas, ka pagājušā gada Ziemassvētku galvas tērps. Tiešām. Tiešām paskaties, kā zirgs salicās. Satraucās. Paskaties, kā zirgs satraucās. Pēter, turi to zirgu. Jā. Ļoti interesants kolorīts šeit ir. Tāds Jelgavā nekur nav. Jelgava visi ir standardizēti, standarti projekti, te ir kaut kas oriģināls. Katra māja ir tā kā cilvēks, tā kā savu seju, savu raksturu, savu biogrāfiju. Tas, ko jūs redzat šeit, ja tas nav masīvais koks, tas ir līmētais koks. Redzat, kas notiek saulē. Viņš dalās vaļā, kur visur iet ūdens. Tāpēc līmētie logi. Visas līmētās konstrukcijas ir obligāti. Otrajā, vēlākais trešajā gadā viņas ir noteikti jākrāso. Jāieļo un jākrāso, jo savādāk tā līma vienkārši viņa netur atmosfēru un viņa ar katru gadu pa pāris milimetriem paliek ziļāk. Šeit ir noteikti jābūt skārta. Šitos te, ko sauc par štapiņiem, viņas parasti liek no ļoti primitīvi. Pārtiku pietika nopirkt. Ir uzreiz siltums no tā rakstiņa, kurš dod to enerģiju. Un tas arī ir tas, kas Audu jostiņu, tādu, kas saka, varētu teikt, rokas sprādzi un iemācījos, man te ļoti laba skolotāja ir. Un mēs te tā domājam, ka mums noteikti vajadzētu zemgaļu sētu, kur visus tos mūsu dārgumus un visas šīs prasmes varētu apvienot. Es domāju, mēs esam bagāti Jelgavā, mums ir te tik daudz skaista, man te blakus kaimiņien, līdz ar lielvārds josti ir, mums ir skaisti garšīgi sieri, mums ir brīnišķīgi koki izstrādājumi, mums te patās blakus ir mājas vīns un drusku tālāk svētas maize, un tad, kad te tā viss sanāk kopā dziesmas, dejas, šie produkti, tad mēs tikai jūtam, cik daudz mēs varam. Es ļoti gribētu, ka mums būs kultūras mantojuma likums, lai cilvēki, kas paši savām rokām pēc tautas tradīcijām ir strādājuši, lai viņiem būtu tāds īpašs sertifikāts tautas kultūras mantojuma sargātājs. Un šeit, tāpat kā tas ir Lietuvā, Polijā, Austrijā, Bulgārijā, ir speciāls likums, kas ļauj nemaksāt par vietu, ko tirgū, piemēram, ir atlaides nodokļos, tāpēc, ka šie cilvēki, viņi glabā mantojumu, viņi tālāk dot. Anna bežava atreča, ovo je drožak, da, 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 da. Tāpēc kara bija Jelgavas centrs. Jā, te bija autoosta, pretī bija liels kroks vai restorāns, grāmatnics te bija. Un vispār lielā iela jau visa bija sista tukša. Šitas gals tik bija ar mājām. Šitā jau ir vecā lielā iela. Tā nekas nodeic, nevienkār laikā? Nu, lielākā daļa, ne. Tāpēc mēs te, jā, šitās ir visas pirms kara māja, bet centrs pilnīgi, Raiņa iela pilnīgi bez mājām. Lielā iela pilnīgi bez mājām. Vienas drupas bija tikai. Maize, pārtika, visu,
šī mājā bija. Un tur uz stūra tā māja, kas ir gaužām nožēlojama un gandrīz brūk kopā, tur apakšā bija kurpnieku darbnica, nākošā vairs nav, tur bija frīzētava. Te bija pilnīgi tāds kā centriņš Jelgavā. Zirgi brauca, jā, ar Ormanu esam braukuši no tirgus mājā uz šitienu ar Ormani. Jā, jā, nu, es teikšu, ka ar katru gadu paliek ar vienu interesantāku. Tie pārējie saimnieki, kas te ir tās mājas paņēmuši, arī sāk darboties un tomēr kaut kādu perspektīvas redz. Grantiņa Ivars ļoti labi norestaurējis savu māju. Nu, cīnamies vēl, kas tie palikuši, kā tagad Jaunsubrēnu māja arī tagad restaurēs. Nu, tas ir brīnišķīgi. Nu. Nu, nezinu, tur vēl viņi piestrādās Eiropas naudiņu, varbūt dabūs, tad tādas lielākas perspektīvas ir. Es jau ar vēl esmu iegrābis vienā mājā bišķi, bet nu, negrib lielīties, nezinu kā, kā. Dzim, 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 tene, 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 tene. Bruģīja smiekli, ko mels, velns par stenderi, tieši te tev sirds un dzimtene. Tā būs arī uz priekšu, lai arī dzīve dzen. Šī pilsēta nemirs, čukst akmens sens. Bruģis tumsā vēl smilkst, rati ir labi, tikai jānostiprina otra ilgs.